Nu, ko pēdējās ziņas no valdības liecina par to, ka COVID-19 ierobežojumi pagaidām netiks mīkstināti un paliks līdzinējā līmenī, varbūt tiks izvērtēti kaut kādi tirdzniecības ierobežojumi mīkstināšana, proti pieņemsim atļauts tirgot kaut kādas preču grupas, kuras līdz šim nebija atļauts tirgot ārkārtas situācijas laikā ar visiem šiem ierobežojumiem. Kas ir pozitīvais no visās valdības retorikas šobrīd, ir tas, ka premjers ir palicis to, ka valdība nedrīkst vairāk pieļaut tādu situāciju, kur radikāli tiek mainīti kaut kādi ierobežojumi un strauji tiek pieņemti šie lēmumi, neļaujot cilvēkiem un nedodot cilvēkiem laiku sagatavoties šiem lēmumiem. Tas, manuprāt, kopumā ir diezgan pozitīvi un cerēsim, ka rītdien tiks pieņemti kaut kādu jaunu lēmumu, kas sakarā ar vakcināciju Latvijas teritorijā un sakarā arī, cik ilgi turpināsies šī ierobežojuma un kādā līmenī tie būs. Bet kopumā, protams, ka atkārtojos pozitīvā tā ziņa, ka valdība tiešām atzīst to, ka nedrīkst pieļaut to situāciju, kur radikāli tiek mainīti šie ierobežojumi tik ātrā posmā, jo cilvēkiem tiešām ir jābūt gataviem un jābūt kaut kādai pārredzamībai pat šādā krīzē.